Labrīt, esmu Juris Saivars. Lūkšana ievada Jēzus Kristus vārdi no Marka evaņģēlī 9. nodaļas. Tas visu spēj, kas tic. Svētais Dievs, es tevi lūdzu pēc mazā sinepju graudiņa ticības. Es negribu kalnus pārcelt, tikai pareizi dzīvot. Es zinu, ka nedrīkst būt noskums un nelaimīgs. Tu esi visu lietu kārtotājs, un bez tevis virs zemes nekas nenotiek. Savas masticības dēļ esmu nelaimīgs. Zinu, ka nedrīkst būt izmisis, un manī nevajadzētu būt vietas bailēm. Mana neticība liek man baiļoties. Tu esi tas, kas žēlo un soda, bet pār visam mīl. Dāvā man ticību, lai tavi vārdi spēj mani mierināt un iedrošināt, parādot tos debesu dārgumus, kurus vēl neesmu saņēmis, bet ticībā spējuši satvert tāpat, kā kad tie būs manās rokās. Palīdz man nodot tavā pasargāšanā savu dzīvi. Palīdz, lai es ticētu tev un nekas vairs man nenospiest un nedarīt nelaimīgu. Par visu vēlos būt tev pateicīgs un mīlēt tevi visu mūžu. Āmen.